Re, viss ēters ir te! Labs vīrs vieriņos, tāds ir Peter Dzejols arī. Komponists un aranžētājs Vilnis Šmīdbergs pēc pusgadsimta atver katedrāles laika notis. Tie ir Gunārs Šimkus pieraksti. No tiem taps jaundarbs katedrāle, veidojot simbolisku tiltu uz Latvijas rokmūzikas žandra pirmsākumiem pērnā gadsimta 60. 70. Gadu mijā. Abi viņi ir leģendārās katedrāles mūziķi. Viņš loģiski tev izraisa kaut kāds emocionāls, kas iekšā sakrājas, tev tas, protams, pēc tam tu to jūti. Vai tas izpaužas bezmiega veidā, vai kaut kāda tāda ir tāda man loģiski. Man tas viss izliekas brīnums, kā tas viss tas skat, jo man tas man liekas viss interesantāk. Es domāju, kā tas viss būs? Tik neraugies acīs no augšas kā pārmetums, tik neraugies acīs, kad nāks. Tur ir iekodētas kaut kādas caur tiem tekstiem un arī caur to mūzikas materiālu kaut kādas tādas sajūtas, kādas mūsdienās vairs nav. Tāds laika plūdums, tāda domāšana, kāda mūsdienā vairs nav tajā skrējienā, kas mums tagad rapar. Kad 1967. Gadā viņi dibināja katedrālu, mērķis bija dziesmas rakstīt tikai latviešu valodā. Tekstus atrada laikrakstos, dzējas grāmatās. Meklēja tādas domas, kas kņudināja ar garu brīvību. Mūsu process jau bija jau protests. Viņš bija kaut tā mūzika, jo viņi ir netradicionāli. Tur jau tā liet. Un tajā laikā tas vispār, ja tagad viņi liekas netradicionāli pēc 50 gadiem, tā kā tad viņi bija toreiz 50 gadu atpakaļ? Mēs jau bijām numur viens disidenti. Tas trakais kavalieru gars. Laika mainās, bet dekorācijas nemainās. Tur arī tajā laikā bija cilvēcība. Cilvēcība bija viss patveršanās pie dabas. Un tas tajā laikā, tā laika dzējā bija. Un tas bija galvenais impuls, kāpēc šo projektu vispār mēs atkārtojam. Orķestra mākslinieckais vadītājs un diriģents Valdis Butāns vairākus gadus rocināja abus meistars atjaunot dziesmas un veidot jaunas aranžijas orķestrim. Pēc pusgadsimta instrumentu un balses jau ir uzticēts jaunai rokmūzikas paaudzei. Un muzikālā jauda tikpat spēcīga. Bija tā arheologa sajūta, ka tu tagad rocies kaut kādās tajās skaņu piramīdās. Un nedod Dievs, tu kaut kur kādu kauliņu pārlauzīs, tad kādu notiņu nepareizi paņēmis vai kaut kas notiks ne tā, kā paredzēts. Mūzika ļoti sarežģīta un liels izaicinājums ir to visu skaisti nodziedāt, tā kā. Bet man patīk labs izaicinājums, tā kā. Es domāju, mums sanāks baigi labs koncerts. Sasintezēts viss, kas tajā laikā bija aktuāls rokmūzikā un tādā ārtrokā. Tur, ārkārtīgi daudz influences var dzirdēt, un tas to materiālu padara ārkārtīgi interesantu, un es ceru, ka mēs ar to savu jauno vēsmu arī viņam iedosim vēl kaut kādu šķautni, kas varbūt nav bijusi pirms tam. Leģendārās latviešu rokgrupas Katedrāle un Džona Lorda mantojums rokmūzikā izskanēs 10. oktobrī Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.